Čau visiem! Esam American Truck simulatorā un esam tur tajā pašā lielā kanjona pilsētiņā, kur mēs pabeidzām iepriekšējo braucienu. Un šīs reizes krāvā mums ir grants. Nebūt tā piekabe, tā kā varētu būt interesanti viss šis pasākums. Brauksim un skatīsimies, kā un kas mums izdosies. Turn right. Tā kā jā. Un apskatot darbu piedāvājumu šis tās sakarīgākais principā likās, jo nav trakoti karš brauciens 172 jūdzes. Pareita bija stipri garāki. Tad es nolēmu par labu šim te braucienam. Nu jā, mēs šajā reizē braucam uz vietu, kas man šeit izmērās Holbrooka. Nē, pārliecam, tā varētu būt. Turn right. Kā jums lieldienas jau paspējāt, visi izkauties, sakauties ar olām, visi solis apēstas. Vai vēl ir tādas, kuras ir jāsasit. Tukšā šosē šoreiz. Nē, tas ir paši. Lielākā piespējamība, ka brauciens būs veiksmīgi pavadīts bez avārijām un visādiem tādiem brīnumiem. Kas par bremzēšanu notiek? Āplas ir brīvs, nu? Aiziet. Exit now. Bildīt uztaisīt tabnēlu. Paspēs vēl. Vēl kaut kā tāda baigi slinkā diena, tāda pat noguruma diena. Vēl kaut kā
arī negribas kaut ko darīt. Grūti kaut ko darīt. Varētu tā kā iet gulēt, bet arī to negribas un ir slinkums. Tā kā tāda interesanta situācija. Braucās. Draugans ātums 75 jūtas. Jā, normāli var paskriet 60 jūtas stundā jau ir 100 km. Stundā tā kā, ja ten ir vēl savukārt 25 km, 120, 130, nozīmē atļautais ātums. Ar fūri šeit braucot. Nav slikti, nav slikti.
varētu organizēties. Man īstenībā es tam varētu uztaisīt arī bildīti. Kas tad tam noticēs? Keep right and then exit right. Exit right. Jā, jā, es jau griežos. Un nestresot tik ļoti. Turn right. Nē, nestāsimies. Nav laika. Keep right Jābrauču. And then turn right. Turn right. Viņš taču nogriezās pa labi, nu labi, tad... Laikam tomēr ir tā, ka... Pa labi drīkst griezties pie sarkanās gaismas. Nu, ja tā, tad tā. Get ready to turn left. Turn left. This is where it ends. Pat sanāca normāli noparkoties ar šito dubulto piekabi. Un ko, vēl viens 172 jūdzes pievarētas. Vēl pieredze nopelnīta. Tā jau ir ok, ne? Tā kā, jā, tā mums šoreiz gāja Amerikā. Paldies, ka noskatījies. Atstāj kādu laiku. Un tiekamies nākamreiz. Čau, čau!